Sērs mūs nekad nepametīs, bet mīlestība tās var mazināt. Taču pāri visam, patiesībai un taisnīgumam ir jāuzvar. Ar šādām noskaņām daudz vietu pasaulē piemin 10. gadadienu kopš reisa MH17 notriekšanas. Raķeti, kā vēlāk atzina starptautisko izmeklētāju grupa, palaida Kremļa atbalstītie separātisti no okupētās Donetskas apgabala Ukrainā. Bojā gāja visi 298 cilvēki, kuri tobrīd bija uz lidmašīnas klāja. Lielākā daļa no viņiem, gandrīz 200 cilvēku, bija Nīderlandes pilsoņi, bet 38 bija Austrālijas valsts piederīgie. Valdība, izrādot godu un līdzjūtību, apliecinājusi, ka neatslāps meklēt taisnību, lai sauktu pie atbildības vainīgos. Cilvēki, kurus jūs mīlat, cilvēki, kurus jums atņēma, paliek mūsu sirdīs un mūsu pienākumā. Šodien Austrālijas valdības vārdā vēlreiz apliecinu mūsu kopīgo patiesības, taisnības un atbildības misiju. Piemiņas pasākumi notiek arī Nīderlandē, kura šajā traģēdijā zaudēja visvairāk cilvēku. Plašākais – upuru piemiņas memoriālā, kas veidots no 298 kokiem, simbolizējot katru bojā gājušo. Piemiņas pasākums sākās ar klusuma brīdi, kam sekoja visu upuru vārdu nolasīšana. Pulcējās vairāk nekā 2000 nogulināto pasažieru ģimenes locekļu, tuvinieku un draugu. Es šeit nāku vairākas reizes gadā. Šī ir vieta, kur ik gadu pieminam savus tuviniekus. Tas dod nelielu mierinājumu būt kopā sāpēs. Piemiņas brīdis noritēja arī pašā traģēdijas vietā, kur lidmašīnu notrieca. Tur izveidots neliels piemineklis ar uzrakstu krievu valodā. Pulcējās vairāki apkārtējo ciemu iedzīvotāji, kuri pirms 10 gadiem bija šausminošā notikuma aculiecinieki. Varbūt paies vēl 20 gadi, taču tie, kuri nepagurs meklēt patiesību. Principā ir noticis vērtību spriedums. Pasaule zina, kurš nospieda pogu, kurš šos ieročus tur ieveda. Pasaule zina, no kurienes šī ieroča radās. Tā zina, kurš ir vainīgs, un šis lēmums ir taisnīgs. Sots par šo noziegumu nav uzlikts, taču nekas vēl nav beidzies. Piederīgie un rietumvalstis joprojām cer saukt pie atbildības vainīgās personas. Aizmuguriski ir notiesāti 3 Krievijas un 1 Ukrainas pilsonis. Taču uz apsūdzēto sola fiziski viņi nav sēdušies, jo Krievija viņus nav izdevusi. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija –